kas bija varbūt grūtākais, kā es pieņemu šo lēmumu, tas, cik viegli viss atnāca. Cik viegli atnāca finansējums tam, cik viegli atnāca. Mums bija sākumā sarežģījumi ar pirmo darbinieku, kas tur bija. Nav māksla sevi aizpildīt ar darbiem, savu dienu aizpildīt, un nav māksla imitēt kaut kādu produktivitāti. Es gribu taisīt video klipu, es gribu publicēt, bet man ir ļoti bail. Man ir bail, ka citi cilvēki padomās no tālāk, kā man sākt, kā man saņemties. Paņem to kameru un katru dienu runā ar viņu. Tev nav tas jāpublicē, to vienkārši ir jārunā. Tev ir skaļi jāizsaka vārdi, jo citādi tu nemācīsies. Sveiciens kārtējā mūsu sarunā, bet šodien būs daudz interesantāk. Man liekas, tajā ziņā, ka nav tas ierastais formāts. Nebūs varbūt diskusija, bet šodien gribu vairāk tevi ievest tādās manās dzīves aizkulisēs, uzņēmējdarbības aizkulisēs, kompetenci centra aizkulisēs. Tāpēc mums sarunai pievienojās Roberts, kurš vadīs sarunu, ja uzdos man konkrēts jautājumus, gan jūs iesūtītos, gan tādus, ko es ikdienā visbiežāk saņemu un vienkārši kaut ko Roberts redzēja, ka vajadzētu pacelt mazliet vairāk uz augšu un izstāstīt jums. Tā kā, jā, ceru, ka būs interesanti. Ja tev rodās vēl kādi papildus jautājumi gan sarunas laikā, gan kā citādi, droši rakst vai nu šeit komentāros vai sūt man privāti. Vienmēr labprāt padalos ar atbildēm. Nu tad sāksim ar pašu sākumu. Tad varbūt pastāst, kas tu esi un kā tu sevi raksturo? Es sevi vēl pirms gada raksturoju kā mentori solo uzņēmējām, sievietēm, kuras arī darīja visu vienas pašas, kurām ir kaut kādi pirmie gadi uzņēmēja darbībā, un tādas, kuras vienkārši gribēja iemācīties sevi pozicionēt kaut kā kvalitīvāk, jēgpilnāk sociālos tīklos, komunicēt, pārdot. Un tad patiesi esmu sapratusi par šo gadu, kad jau es sev varu un drīkstu definēt kā uzņēmēju un mentori uzņēmējām, arī tādām, kurām jau varbūt papildinās komanda, ir 1, 2 papildu cilvēki, jo tā lieta, pēc kā visbiežāk nāk pie manis, ir tieši kaut kādā, es teiktu, struktūra pārdošanā, komunikācijā, sevis prezentēšana, personīgais zīmols, sevis parādīšana pasaulē. Tad tā ārpus kompetenci centra es esmu mentors, bet, ja runājam par kompetenci centru, tad te es esmu vadītāja, esmu pat arī lektore, esmu sociālo tīklu cilvēks, vairs ne sociālo tīklu pārvaldībā, bet vienkārši tajā programmā un saturā. Jā, te es esmu komandas vadītāja, principā. Tu jau bērnībā zināji, ka tu būsi uzņēmējdarbībā un ka tu būsi mācību iestādes vadītāja vai varbūt pedagogs bija iedomājies kaut ko tādu? Par pedagoģiju ļoti interesanti, jo droši vien, ka ne bērnībā, bet bija moments, kad es sāku savilkt kopā vispār to savu dzīves gaitu un kas ir darīts pirms tam. Un es, piemēram, 9 gadus spēlēju basketbolu. Neteikšu, ka man kādreiz bija doma, kad es spēlēšu profesionāli, bet tajā skolas laikā es spēlēju. Un, ja tie, kas zina kaut kādas basketbola noteikums un termiņus, tad es biju saspēles vadītājs. Un kas saspēles vadītājs, principā tas, kurš vada komandu tālāk uz kombinācijām un tā tālāk uz visu saspēli, uz uzbrukumu. Tātad tur jau bija kaut kāda tāda, ne skolotājas loma, bet jau tāda vadītāja loma. Tad es zinu, ka skolā es vienmēr biju savā kaut kādā draugu kompānijā. Es zinu, ka man bija vienmēr tas ļoti skaļš un savs noteikts viedoklis, un bieži vien viņš bija neapstrīdams viedoklis un tāda stingra pārliecība par sevi. Tad ejam tālāk, mana pirmā tāda darba vieta, kas bija manikīra salons, gadi 3 pagāja, kur es no pilnīgas nulles, kur pati knapi mācēju vīlēt nagus. Pēc 3 gadiem es jau apmācīju citus, kā to darīt. Mēs veidojām skolu, auzējām jaunos manikīra meistarus. Un tur sākās tas skolotājs, tas formāts. Tad es sāku sociālos tīklus un es sāku menedžēt sociālos tīklus. Un pagāja gadi nepilni 3. Pagāja 1. gads, un es izveidoju Instagram kontu, kur es sāku citiem mācīt, kā darboties Instagramā. Nevis kā kļūt par menedžeriem, bet kā pašiem tik galā ar kaut kādām Instagram lietām. Tāda bija pirmās lekcijas, ko man paprasīja vadīt. Tad gadus, 3 pagāju kā sociāla mediju menedžere. Un tad es izdomāju, ka man ir jāiemāc šī profesija tālāk. Tā kā tas skolotājs, kaut kāds tā pedagoģija, tā mācīšanas forma vienmēr kaut kā nāca man līdzi. Ļoti netīšām. Es domāju, ka viss vienkārši ļoti organiski pakārtojās. Un par pārējiem sapņiem dzīvē es neatceros, ka man būtu kaut kāds tāds izteikts mērķis bijis, izteikta profesija.
Tuvojoties vidusskolai, man likās, ka es būšu fizioterapeite, bet tas ir vienīgais, ko es varu atcerēties, kas man, jebkad ir bijis tā kā profesija, pēc kuras es sapņoju. Laikam vienkārši standartā nesapņoju pēc profesijas, bet laikam tas uzņēmē darbību un skolotāji, tas kaut kā nāca pats par sevi. Tev pašai bijusi tāda motivācija, vai tev kāds bērnību atbalstījis, varbūt vecāki, vai kas deva tev to motivāciju sniegties, iet tālāk, darīt kaut kā savādāk nekā citi? Man tēvs ir uzņēmējs. Nezinu, cik gadi gan jau, bet viņš ir uzņēmējs. Un, droši vien kaut kāds redzējums man ir nācis no viņa. Jo es zinu, ka viņam vienmēr bija tas, ka viņš vienmēr izdomās, kas tad ir tas nākamais solis, kaut kāda lieta iet, neiet, kur mēs virzamies tālāk. Un es zinu, ka arī manā prātā tas tā vienmēr loģiski ir bijis, kad es pat varu pieņemt kaut kādas lēmumus un izdarīt kaut kādas lietas, nezinot, kā tas viss beigsies. Vienkārši, dzīvosim, redzēsim, un sākam, un tad jau redzēs, kā tas viss aizies. Droši vien tas ir bijis tāds labs piemērs, un nesen es pirms gandrīz gada runāju ar mammu, un kaut kā pacēlās mums tā tēma, un es tieši šo te pieminēju, ka man droši vien no tēta ir tas, kad riskēju, kad daru, ka eju, un viņas man pastāst, un saka, tavs tētis nekad nav rīkojies tik spontāni un riskējis tā, kā tu to dari. Tad varbūt kaut kur pašai iekšā kaut kas tur kņud un visu laiku, jo, laikam ļoti organiski man bijis tā vēlme pašai pa sevi. Motivācijas jau sen saka, ka motivāciju vienā momentā tu vispār vairs nemeklē. Ir moments, kad tu vienkārši dari, jo tu nevari nedarīt. Un man liekas, kad tu dzenies laiku pēc motivācijas, tu jau patiesībā nedari. Tu tā kā imitē darbību, jo tev visu laiku vajag kādu, kurš tev bišķiņ papušos, bišķiņ pateiks priekšā, tā kā, nezinu, jauns pasākums, jauns motivējošais lektors, kurš tevi tā kā, tu visu laiku meklē ārējos apstākļus, kas tev virzīs uz priekšu, bet vienā brīdī tā motivācija pazūd, un tad ir jāsāk reāli strādāt. Un man laikam kaut kā tas ātri atnāca. Kā tu saprati, kad ir pareizi doma nopirkt kompetenci centru, un varbūt kāda sākumā bija tie lielākie izaicinājumi, kad tu sāki kompetenci centru attīstīt? Kā es sapratu, kad man ir jāpērk, ir tieši tik vienkārši, bet ja jau man piedāvāja, bet ja jau man paprasīja, ja jau man 24 gados cilvēks, kam tajā visā ir pieredze, kam tajā visā ir redzējums, kurš to visu ir būvējis un veidojis un bijis vispār tajā pasaulē iekšā 10-15 gadus, ja mani tur saredzēja, tad man bija apmēram vienkārši, labi, tad jau jādara. Un es vīram prasīju, vai kā to liekas, vai tā ir pareiza izvēle. Nemēģinās, nezinās. Un tieši tik viegli es pieņēmu šādas lēmumus, lai jūs saprastu par riskēšanu un spontanitāti. Man nevajag baigos paskaidrojums un garantijas. Kas bija varbūt grūtākais, kā es pieņemu šo lēmumu, jāsaka arī tas, ka tas, cik viegli viss atnāca, cik viegli atnāca finansējums tam, cik viegli atnāca skaidrība par to, viss tā piedāvājuma un darījuma laikā viss notika ļoti viegli. Tā kā nebija neviena sarkanā karoga, nebija neviena sarežģījuma pa ceļam. Un tas man bija ļoti stiprs pārliecinājums, ka tad jau ir jābūt, jo, ja mēs sadurtos, pret vienu akmeni, pret otru, tad tu saproti, ka varbūt tā kā tomēr kaut kas buksē. Bet šajā gadījumā tā nebija. Kas bija grūtākais? Laikam saprast, ka nevajag visu darīt vienai. Bet tas jau bija pēc kāda laika. Jo, kā es esmu mārketinga cilvēks, un tad pārņemot kompetenci centru, man likās, tad jau mārketingu var darīt es, jo kāpēc gan ne? Ātri patiesībā pēc kāda mēneša es pieņēmu asistentu un sapratu, es neko te vien neizdarīšu. Man vēl ir paralēli jāvada pašai lekcijas, ja man ir jāmeklē lektori, ja man ir visādas lietas jākārto lietvedībā, tur kaut kādi, mums bija sākumā sarežģījumi ar pirmo darbinieku, kas tur bija tieši lietvedībā, tad sapratu, neko es te neizdarīšu pati. Bet tas ir laikam viss. Es par sarežģītām lietām šo vienmēr esmu teikusi, ka tie ir vienkārši uzdevumi. Tā kā tie ir darba uzdevumi. Tu tiec pie kaut kādas sarežģījuma, tu tiec pie kaut kādas situācijas, un visu tu viņu atrisini, tu ej tālāk. Tu uz viņas nesēdi, tu par viņu nedomā daudz. Tāpēc es nevarētu teikt, ka kaut kas šausmīgi sarežģīts ir bijis tajā procesā. Bija kaut kādi projekti vai klienti vai kaut kādas atsauksmes, kad tu saprati, ka tu ej pareizā virzienā, kad dari labu darbu, kas tev patiešām pašai patīk? Kaut kādi pagrieziena punkti? Jā, laikam arī pēc pirmās patiesībā man pat arī, kad jauni lektori sāka mācīt, jauni lektori mūsu skolā,
Un kad viņi man sūtīja un padalījās, ka kursanti jau pēc pirmās, pēc otrās lekcijas tur raksta paldies un raksta Zoom čatos, cik vērtīgi, cik iedvesmojoši. Un tad man tur rakstīja, ka Elīna, es tur jau pielietoju to, ko tu man lekcijā pateici, un rekrutments rezultāts. Mums ir pilns tādiem screenshotiem, man telefons ir pārbāzts, mums ir Excels pilns ar atsauksmēm, vienkārši simtiem atsauksmju. Studenti, kas sūta, kad izstrādājuši savus projektus, pielietojuši zināšanas. Un kad paši lektori arī saka paldies par iespēju, paldies, kad redzēja manī to, ka es varu, ka uzticējies, kad tā vienkārši, nākot iekšā visām tām atsauksmēm, tām labajām ziņām, saprot, ok, es esmu īstajā vietā, tā kā man tas ir jādara. Droši vien, ja kaut kas tāds nebūtu, tad sāktu sev prasīt, vai viss ir labi. Bet es teiktu, ka ļoti, ļoti ātri nāca tie apstiprinājumi, ļoti nāca apstiprinājumi. Ļoti ātri viņi atnāca, kad gan lektori mums ir pareizie, gan programma ir pareizā, gan studenti ir pareizie priekš mums. Kur tu ieguvi šās zināšanas kaut kādā biznesa vadībā, mentoringā un vispār lietās, ko tu dari? Kursi, grāmatas, kaut kas tāds? Tu domā, arī kuras ieguvu zināšanas, lai būtu mentori, vai vienkārši tas bija kaut kas, ko es mācījos, lai kļūtu labāk uzņēmējdarbībā? Gan. Jāsaprot, piemēram, mentorings, kas mentorings ir manā izpratnē, ka cilvēks apzināti nāk tieši pie tevis. Viņš nenāk varbūt pēc kaut kādas tādas vispārējas informācijas, viņš nāk tieši pēc tavas pieredzes. Un, ja pie manis nāk uzņēmēja mentoringā, tad viņa standartā ir kaut kādās pozīcijās, kuras es dzīvē esmu izdzīvojis savā uzņēmējdarbības ceļā. Vai tas ir solo uzņēmējdarbībā, vai jau komandas vadīšanā. Un tad viņi nāk ar reāli līdzīgām problēmām, kuras es jau esmu izdzīvojis. Un tas ir standartā, kad nāk uz mentoringu. Bet ko es esmu darījis, lai mana uzņēmējdarbība virzītos priekšu? Es pati esmu arī students mentoringā, biznesa mentoringā 2 gadus, gāju pie savas mentoras. Es neteikšu un negribētu teikt to, ka obligāti visu laiku jāmācās NT kursi un kurs pēc kursa, jo patiesībā ļoti daudzus tas tieši iestagnē. Ļoti daudzi nevar sagaidīt nākamo kursu. Viņi mācās 3 kursus paralēli. Viņiem liekas, ka viņiem vēl kaut kas pietrūkst, lai viņi sāktu darīt. Lai sāktu uzņēmējdarbību, viņiem vajag to un to zināt. Un visam ir jābūt perfekti. Bet patiesībā uzņēmējdarbība ir kas, tā ir darbība. Tev ir jākustās, tu kaut ko izdomāji, mēģini. Un šeit vienkārši nevajag iestrēgt, nevajag domāt jau 5 soļus uz priekšu, kā tas var neizdoties. Tu sāc darīt, un tad tu skaties, vai tev tas izdodas. Un laikam tā atslēga ir vienkārši baigāti pieclies no kaut kādām, nesanāca. Man arī kompetenci centrā bija kaut kādas lietas, projekti, ko man likās, šito mēs varētu palaist. Un tad es vienkārši saprotu, bet Elīna, vispār tam nav laika, vispār nav pareizais virziens, mēs šito nevaram. Un tu atkāpies, tu atvainojies, saka, ok, šito mēs kancelējam, visu un te tālāk. Nevis tu iestrēgsi tajā, un tāpēc tu neko jaunu vairs nelēdīsi, jo viena lieta nesanāca. Tā kā es teiktu, vienkārši virzība. To nevar baigi iemācīties. Uzņēmējdarbība ir ritīgākā prakse. Vai ir bijuši brīži, kad tu esi gribējis padoties, ka visu atnest un vienkārši iet citā virzienā? Laikam, ka pilnīgi padoties nē, jo tas jau bišķiņ izlutina uzņēmējdarbībā. Es nevaru iedomāties tagad aiziet pie kāda cita strādāt, no ofisā strādāt. Es gan vienmēr glamorificēju ofisu dzīvi. Man liekas, ka es vienmēr gribēšu izsapņot kaut kādu centra ofisu dzīvi, kuras izēju pusdienās, skaistā kafejnīcā un visi ofisnieki. Un tā man tā kā ļoti gribētos to izdzīvot. Iespējams, kompetenci centra ofis varētu pārvākties uz tādu vietu, lai es varētu to izdzīvot. Bet jāsaka, kad tu tik ļoti pierodi varbūt pie tās savas nosacītās brīvības, ka tu neapsver citu variantu. Un es laikam arī stipri uzskatu, ka ja tu dari tā uz visiem 100 savu lietu, tu baigi nevar ienākt prātā pārstāt šo darīt. Bet es zinu, vienīgā reize, pēc 2 reizes, kad es padevos, bija tad, kad es vadīju savu Instagram kontu. Es gribēju citiem parādīt, kā to darīt, kā pašiem tik galā ar Instagram saturu, bet es no tā nepelnīju. Bija kaut kādi 2 gadi ar pārāvumiem, kur es nācu un dalījos, un katru dienu liku postus un rīlus, un man visi rakstīja paldies un tā tālāk, bet es nepelnīju. Un tas bija, tie ir vienīgie momenti, kad es visu šo gadu laikā esmu vienkārši pazudusi, pāris mēnešiem padavusies. Un tā laikam ir tā atslēga, ka ir lietas, ko mēs visi varam darīt bez maksas, jo mums tās ir sirdī ļoti mīļas. Bet tam ir līmenis. Ja tu gribi strādāt, un ja tu gribi kaut kā, es teiktu, enerģētiski saņemt atpakaļ, tad tam ir jābūt arī finansiāli.
Un, protams, ka arī tagad es varu kaut kādas lietas bez maksas, kaut kādas bezmaksas meistarklases novadīt un to, bet tad tev ir jābūt paralēli reāli tam darbam, kas suportē tev arī finansiāli, lai tev ir kaut kāds kopējais gandarījums par to tavu darbu. Kā tu vispār sabalansē savu dzīvi? Kā tu atdali, piemēram, biznesu, kā tu sadali visu? Vai tev vispār ir brīvais laiks? Jā, viss ir atkarīgs no sezonām. Es teiktu, vasarā šobrīd man ir ļoti daudz tāda relatīvi brīvais laiks, kad es varu darīt, ko un kā es gribu un kad es gribu. Protams, kaut kādā rudens sezonā, pavasara sezonā, kad mums ir aktīvāki kursi, protams, ka tad es strādāju vairāk. Bet jāsaprot, tas balanss arī tāds ļoti interesants termins. Tā, kad tu esi kaut kādā uzņēmējdarbības ļoti aktīvā būvēšanas procesā, tas balanss neeksistē. Jo, ja tu gribi uzbūvēt tā, lai pēc tam viss stabili strādā, tad tu ļoti daudz darba stundas velti tam, lai to darītu. Un, jāstāsta, kādas, nezinu, ja tev ir ģimene, bērni, vīrs, sieva, vienalga, jāstāsta, kā tā otra puse to akceptē. Manā gadījumā mums nav bijuši pilnīgi nekādi pārpratumi. Šajā sakarā vienmēr viss ir bijis kaut kā ļoti, ļoti arī organiski. Mans vīrs attīsta savas lietas, es attīstu savas lietas, mēs dodam viens otram laiku un telpu to darīt. Ir sezonas, kad viņš ir vairāk darbā, un es esmu vairāk mājās, un ir otrādāk. Un runājot par brīvo laiku, es gribu ritīgi siltu ieteikumu. Nav māksla sevi aizpildīt ar darbiem, savu dienu aizpildīt, un nav māksla imitēt kaut kādu, kā viņi sauc, produktivitāti. Jo es arī vienu brīdi skrēju uz visiem networkingiem, skrēju visus satikt, jā. Un tad vienā momentā man liekas, pagaidi, bet šī tikšanās varēja būt vienkārši ēpas. Šī tikšanās varēja būt balsziņa. Mums nebija jāpavada šīs 2 stundas, sēžot, dzerot kafiju, runājot par visu kaut ko citu, lai mums reāli izrunātu vienu jautājumu, jā. Mēs to varam izdarīt daudz ātrāk. Un tad atkal skaties vienkārši, kur tu lieki patērē laiku. Un ja tu atrod lietas, kur tu lieki patērē laiku, tad jau tev paliek vairāk laiks kaut kādām savām lietām, mājas lietām, ģimenes lietām vai darba lietām. Tāpēc es teiktu, ka man tas balans kaut kā ļoti naturāli atnācis. Man nav kaut kāds tur, nezinu, procentuālais sadalījums, cik kurš mani dabū. Viss ļoti atkarīgs no sezonām un no manām kaut kādām vēlmēm. Tas ir interesants jautājums. Kā tu vispār definē veiksmi? Kas ir veiksmīgs cilvēks, uzņēmējs? Es teiktu, ka katram tā ir sava definīcija, jo vienam veiksmīgs cilvēks ir tas, kurš var maksimāli daudz laika būt ar ģimeni. Otram veiksmīgs cilvēks ir tas, kurš maksimāli daudz materiālas lietas var sev nopirkt. Jā. Tā definīcija katram noteikti būs sava. Es veiksmīgu cilvēku definētu brīvu cilvēku, un tagad tu vari pats ielikt, vai tas ir laikā brīvs, vai naudā brīvs, vai kur brīvs, dzīvē brīvs. Jā. Tur katram savs. Tā, kad tu sajūti to ritīgo mieru, gandarījumu par to, ko tu dari, un ka tu to dari godīgi, es teiktu, ka tā ir tā brīvība. Un katram ir tiešām cita. Jo kāds, kādam tās finanses, kādam tas ir laiks, kādam tā ir veselība, ģimene, tas ir baigi katram pa sevi jāskatās. Es definētu vienkārši, ka tu esi mierā. Es teiktu, miers. Tu esi veiksmīgi? Jā. Es jūtos ļoti labi pozīcijā, kur es esmu. Es jūtos ļoti mierīgi tajā, ko es daru. Nav, kaut kādas spazmatiskas rīcības. Neliekas, ka būtu jāķer un jāgrābi viss. Un tāds, jā. Es teiktu, ka jā. Tev ir kāda grāmata, mentors vai doma, kas ir kaut kādā veidā mainījusi to dzīves skatījumu? Dzīves skatījumu, es nezinu. Es neteikšu, ka es aizraujos ar grāmatām. Ir grāmatas, ko es esmu izlasījis. Man ļoti patīk grāmata Uzvarētāja likumi. Jā, tā ir, man liekas, gandrīz teju, katrs topošais vai esošais uzņēmējs ir izlasījis. Es neaizraujos ar grāmatām atkal, jo es to redzu līdzīgi kā ar kursiem. Ja tu spēj izlasīt un implementēt ļoti labi, tad tu to dari. Bet ja tu lasi lasīšanas pēc, tāpēc, ka citi uzņēmēji pateica, ka šis ir jāizlasa, bet tu pat vienu teikumu nespēji no tā paņemt, tad atkal tāda ilūzija par to, ka mēs baigi iedvesmojamies. Tāpēc visādi. Bet man patīk ļoti Uzvarētāja likumi, jā. Tā ir grāmata, ko es arī implementēju, ik pa laikam pārlasu, pildu no jauna tos uzdevumus, pārskatu, jā. Tev ir kāds ārzemju mentors vai kaut kam tu gribi līdzināties, piemēram, YouTube nesties kaut kādu? Es zinu, ka Laurim ir Aleks Formozī un vēl kādam ir kaut kas. Tev ir kaut kas tāds? Nē, un man baigi žēl man par šitiem jautājumiem, jo patiesībā nē, un tas varbūt liekas tā atkal, kā tas tā var būt, bet nav man. Man nekad laikam nav bijis nekāds tāds Aleks mentors, neviens, kuram es gribētu līdzināties un tā. Jo man liekas, tas arī kaut kā tas ir atkal Aleks Hormozija. Es esmu viņu redzējusi, dzirdējusi. Es laikam neesmu neviena. Es esmu viņa sievas YouTube video pāris noskatījusies, bet arī tas ir vienkārši tu paņem, kas tev jāapņem un teik tālāk. Laikam tā, kad es gribētu lasīt, klausīties katra tā cilvēka,
ziņu postu un tā tālāk. Nē, man laikam nav tāda. Nu tā, labi, tagad mazliet. Es arī domāju, ir viens, piedod, ir Simons Quibb. Viņš foršs cilvēks, viņš staigā apkārt un viņš cilvēkiem prasa, kas ir viņa sapnis. Un tad viņš daudziem no tiem cilvēkiem palīdz viņu realizēt. Viņš iedod finanses un palīdz tiem cilvēkiem realizēt to sapni. Un tas ir kaut kas tuvākais, ko es varbūt dzīvē gribētu izdarīt. Un tā kā tu finansiāli spēj palīdzēt citiem, tas ir varbūt vienīgais, kas man aizķer tīri uz kaut kā tādu, greater good, ko tu gribi tā kā dzīvē kādam izdarīt. Tas jā. Un janvārī es biju Dubajā konferencē, un viņš laimēja 1 miljonu. Viņi pičoja. Un pičoja savas idejas, savas biznesa idejas, un viņš pičoja šo savu ideju, kā viņš cilvēkiem palīdz attīstīt. Un viņš tajās konferencē, un es stāvēju apbalvošanā, raudāju viņam līdzi, un viņš laimēja 1 miljonu, lai turpinātu šo lietu, ko viņš dara. Tas varbūt ir tāds ļoti labs piemērs, ko darīt ar savu influenci, ko darīt ar savu naudu reāli, dot tālāk pasaulē. Jā, šis ir labs. Viņš foršs, jā. Jā, droši. Tik ātri naudu jānopelna. Var piesaistīt varbūt kādu investīciju pirmo un izstrādāt kādu pirmo testa projektu Latvijā, pastīties, kā reāli cilvēki to paņem pretī. Kā tu vispār kompetenci centrā iegūst klientus? Kādas ir tavas stratēģijas? Es par šo saku, ka baigi nekā jau sarežģīti nav. Ja tu paņemtu, izkonspektētu mūsu sociālos tīklus, tev viss būtu skaidrs. Tev principā viss būtu skaidrs, kā mēs strādājam, kā mēs iegūstam klientus. Un tā tas arī noteikti ir. Tā ir sociālo tīklu klātbūtne, un tas nav viens kanāls. Mums ir kaut kādi laikam 5 kanāli. Protams, ka visos 5 netiek publicēts katru dienu. TikToks un Instagrams principā ir tie, kur mēs esam redzami katru dienu. Tad mums ir e-pasts, mums ir LinkedIn, mums ir Threads un YouTube. 6 tādas platformas, jā. Un katrai mēs atvēlam kaut kādu konkrētu laiku, un katrai mēs atvēlam konkrētas satura vienības. Jo es zinu, ka ļoti daudziem patīk vienu video nofilmēt un publicēt visos kanālos. Droši var, bet efektīvāk noteikti ir katrai platformai veltīt savu saturu. Tāpēc, ka katra platforma patērē citi cilvēki. Automatizācijas struktūra. Mēs principā maksimāli cenšos, lai cilvēks neapmaldās. Ko tas nozīmē, ja tu aiziesi mūsu profilu, sociālo tīklu profilu kontos, tur ir anketas, piemēram, gaidītāja rinda, bezdarbnieku kursiem pieteikties, jā, un visur, kur cilvēks piesakās, viņam atnāk automātiskais e-pasts. Tā kā, ja pieņemsim gaidītāja rinda, mēs tur paziņosim jums, ka tiks atvērts, bezdarbniekiem šobrīd tāda un tāda kursi pieejami, ej un pie savu koordinātoru, jā. Mēs cilvēku sūtam reāli tālāk pa soļiem, un tas ir tas, ko es maksimāli cenšos darīt sociālos tīklos. Tu visu laiku viņu kaut kur virzi, tu to cilvēku notur pie sevis. Kādreiz tas ir vienkārši ierakst komentārā šo, paprasi mums to, atbildi man ar to. Jā, kādreiz tas ir aizpildi anketu, aizēj noskaties YouTube video. Tu to cilvēku visu laiku centies noturēt ap sevi, pie sevis. Un tā ir ilgtermiņa stratēģija, un tā tam būtu jābūt. Jā, jo tā kā vienā kanālā mūs iepazīst no vienas puses. Piemēram, tu aiziet uz mūsu Instagram, tur nav saturs, kas ir tiktu kā otrādāk. Un tad mums maksimāli vajag, lai cilvēks mūs iepazīst visur. Un tā kā viņš mūs iepazīst maksimāli daudzās vietās, viņš saprot, ka viņam jānāk pie mums. Tā ir viena lieta. Otra ļoti spēcīga lieta ir mūsu studenti. Mūsu studenti paši mūs iesaka tālāk. Mums Instagramā pilns ar saglabātiem highlightiem, kur studenti par mums runā, iesaka, liek storijus, pasakās. Viņi filmē video par to, ka ir pie mums mācījušies. Viņi taisa postus un liek mūsu collaboration. Tas ir ļoti liels darbs, bet tas ir milzīgs darbs aizkulisēs strādāt pie tā, lai tie studenti ir apmierināti. Tas nav pašsaprotami, kad cilvēki par tevi runās un tevi ieteiks. Tas ir milzīgs darbs arī mūsu aizkulisēs. Nav bijuši tādi komentāri, kad saka, ka tas ir atsauksmes iestudēts? Nē. Nav bijuši? Nē. Vienīgiem, man liekas, cilvēkiem uzņēmējiem, ko es dzirdēju. Nē, jo tur nav ko iestudēt. Mūs nevar iestudēt. Mums ir viss tā sistēma, kā pie mums mācīties, tur nevar iestudēt. Jā, bet, zini kā, es saprastu, tā būtu 1, 2 atsauksmes, un mēs būtu, mana seja nebūtu pieejama internetā, mūsu lektori nebūtu redzami, jūs nezināt, pie kā jūs mācāties, jā, un mēs pārdotu tikai kaut kādus kursus, kur nav pretī lektors. Bet reāli, ja pretī sēž cilvēks, ko tur var iestudēt. Ar ko kompetenci centrs atšķirās no citiem konkurentiem? Šī es teiktu studentu pieeja. Saziņa, klātbūtne, ieteikumi no mūsu studentiem, viņu atsauksmes. Tas, un es teiktu, paši lektori, pati mūsu komanda. Mēs esam ļoti moderna komanda tajā ziņā, kad
mums šie kursi visu laiku pilnveidojās, atjaunojās, mūsu lektori visi paši strādā savās nozarēs, tās, kuras viņi pēc tam pārvalda lekcijās. Mums nav neviens, kurš būtu, tikai gadu savā nozarē un pēkšņi tagad mācīs tālāk. Nē, mums visi ir vairāk gadu pieredze ar saviem klientiem, saviem projektiem. Un visi to dara kā savu ikdienas darbu. Jā. Un es vienmēr smējos, pēc tam, ka mums lektors pa dienu pastrādā un vakarā nāk pastāstā saviem studentiem, ko viņš ir darījis, kā viņš ir izcinājis kaut kādas problēmas. Un tā ir ļoti liela svarīga lieta. Tas tad noteikti šī pieeja un noteikti klātbūtne sociālajos tīklos. Personīgais zīmols, zīmola vadība. Jūs pazīstat mani, jūs redzat visu, kas notiek aizkulisēs. To mēs ļoti bieži arī saņemam gan no studentiem, gan no lektoriem, kas grib pie mums strādāt. Kad, ļoti patīk redzēt to mūsu aizkulisēs, ļoti patīk redzēt mūsu lektorus. Tāda sajūta, ka mūs pazīt vienkārši caur sociālo tīklu kanāliem. Tā ir ļoti svarīga lieta, kam ir jāpievērš uzmanība. Vispār runājot par zīmolu, ja gribētu tagad zīmolu izveidot no nulles, saprotu, vajadzētu būvēt sociālos tīklus, bet kā vispār sociālos tīklos piesaistīt pareizo auditoriju un kā to būvēt? Runājot par pareizo auditoriju, šis ir tavs pirmais galvenais uzdevums, pirms tu nāc sociālos tīklos. Tev ir jāsaprot, kam tu esi paredzēts. Jo tev var ātri aizmālēties acis ar kaut kādiem trendiem, ar kaut kādu ātru haipu, ar kaut kādiem skaļiem tematiem, kas tev atnesīs daudz skatījumus. Bet nereti šie skatījumi vispār nekad dzīvē nekonvertēsies darījumos. Un tev ir jāsaprot, uz ko tu mērķē, uz skatījumiem vai uz darījumiem. Ja tu vēlies būt vienkārši influenceris, vienkārši satura veidotājs, kur tev maksimāli vajag skatījumus, tev maksimāli vajag, lai zīmoli grib skatījumus no tevis, jā, tu vari iet ar šādu te pieeju, ka tu esi skaļāks, ka tu izsaki savus viedokļus un tā tālāk. Tas ir ok, filmē trendus, ļoti labi tas tev būs. Tā stratēģija tev nostrādās. Bet, ja tu ej kā zīmols, kuram ir savs kaut kāds produkts vai pakalpojums, un tu vēlies viņu tirgot, tev ir jāsaprot, kā izskatās tas cilvēks, kurš viņu pirks. Kurās platformās viņš sēž, kādu saturu viņš patērē, kādu saturu viņš kategoriski nepatērē, kādiem viedokļiem viņš piekrīt, kā viņš nepiekrīt. Viss tur vēl daudz sīkumaināk, jā, kādās cenu diapazonos viņš ir un tā tālāk. Tu tur visu viņa aprakstu uztaisi. Un tad tu saproti ļoti viegli, kas ir vispār, kurās platformās tev ir jālien, kuras platformas ir tavas primārās un kā tu uz viņu komunicēsi. Piemēram, mēs ar trendiem neaizraujamies, jā, jo tas nav tas, ko mēs vēlamies ieviest. Protams, reiz par reizi tur kaut kas parādās, kaut kāds populārs audio, kaut kāds trends, mēs izmēģinām to savu pieeju. Bet realitātē mēs ļoti balstamies uz pieredzi, uz viedokļiem, uz praksi. Tas ir tas, ko mēs rādām. Tātad tas, ko mēs mācām, mēs arī rādām. Jā, tas ir mūsu uzdevums. Mums parādīt, kāds reāli izstāsta, kāda izstāsta mūsu lektori, kāda esmu es, kas ir mūsu skolā. Sākot no nulles, noteikti video saturs. Es zinu, tas daudziem sarežģīti un nepatīkami, bet šobrīd video saturs, jo vienkārši ar LinkedInā, ja tev auditorija LinkedIn, tu vari izcelties noteikti arī ar kaut kādiem blogu ierakstiem, protams. Tāpēc te es saku, padomāju savu platformu. Standartā šos jautājumus uzdod cilvēkam interesē TikToks vai Instagrams, un tad tas ir video saturs, nāc ar sevi, ar savu personīgo zīmolu, nebaidies sev parādīt, nebaidies pastāstīt kaut ko vairāk. Savas aizkulises, savas darba aizkulises, produkta ražošanas aizkulises, darba procesa aizkulises, stāst savus viedokļus, savu redzējumu, un jo ātrāk tu nāksi no tās cilvēciskās puses, jo ātrāk tu nolasīsi to savu vēlamo auditoriju. Ar kuru platformu būtu labāk sākt? Nav tāds kā labāk. Mēs sākām abas divas paralēli. Kad es pārņēmu kompetenci centru, Instagram konts bija laikam kaut kāds 2 mēnešus vecs tikai, tā kā tur nekas baigi nebija darīts. Mēs varējām tā no nulles arī sākt. Kaut kādi 10 sekotāji. Un TikTok kontu mēs uztaisījām arī jūlija vidus, man liekas. Jūlija vidus vai augusta vidus kaut kas tāds, ka tur nāca ārā pirmie kuponi un es tur sāku likt pirmos video. Tā kā mēs to darījām visu paralēli, pēc tam ar laiku, protams, pienāca nākamā platforma, ar kuru sākt atkal, kur tava auditorija sēž. Zin kā, mums arī atšķirās auditorijas starp Instagram un TikTok, tur nesēž vien tie paši cilvēki. Pat mums viņus vajag maksimāli daudz. Un te vienkārši saprot, cik daudz tev viņus tagad vajag, cik daudz tu vari paņemt. Ja runājam par to, kur ir iespēja ātrāk izaugt, tad noteikti TikToks. Instagram šobrīd prasa vairāk laiku, vairāk ieguldīšanos. Sekotāji parasti aug lēnāk, bet Instagramā parasti sekotāji ir lojālāki nekā TikTokā. Bet kā var saprast, kur ir man tā auditorija?
kā man noprast, kurā platformā tā auditorija būs? Pēc šīs tavas mērķa auditorijas demografiskiem datiem, ja tu vēlies auditoriju, nezinu, kas ir 18 līdz 25, un auditorija, kas ir 45 un uz augšu, tā ir TikTok platforma standartā. Ja tava auditorija ir vīrieši, tad tur vienalga, kurš vecums standartā. Tāpat paliek TikTok platforma, nu jau arī Threads. Patiesībā gana daudz vīriešu izmanto, kas ir maksātspējīga auditorija. Sievietes, ja mēs ejam vecumā 25 līdz 45 standarta, tad tas ir Instagrams un arī Threads. Kaut kas mums pāriet arī TikTokā. Nu tā lielos vilcienos tā iedalās. Bet baigi jāraksta ārā pašam savu mērķa auditoriju un visi demografiskie dati par viņiem. Es nevarētu būt kādās 5, 6 platformās un publicēt vienu to pašu vienlaicīgi. Protams, ka tu vari, un daudz jau tā arī dara, un tas jau nav aizliegts, un kaut kur tas var arī nostrādāt, bet oriģināli tas tā nav domāts, un atkal tā doma ir kāda. Tās platformas ir paredzētas, lai tevi iepazītu no dažādām pusēm. Pirmkārt, lai dažādas auditorijas, otrkārt no dažādām pusēm. Nu, ko mēs paņemsim, uzfilmēsim TikTok video un ieliksim viņu LinkedInā, ieliksim viņu Threados, vai tad tiešām YouTube shortos, cik daudz Latvijā skatās YouTube shorts vispār? Cik maz, ja? Pateiksim tā patiesībā, cik Latvijas auditorija viņus apskata. Tas pats Instagramā. Instagramā tā video pieeja ir daudz citādāk. Jā, tu vari patestēt, likt vienu video 2 platformās un testēt, kur aiziet vairāk skatījumu. Kādreiz vairāk būs vienā, kādreiz vairāk būs otrā. Jā. Es ar tā esmu darījusi un šādi testi notiek. Bet realitātē nē. Vairāk labāk es tev iesaku paņem vienu video ideju un tu viņu pārtaisi. Instagramā par tādu video, TikTokā par tādu video, LinkedInā tas ir garāks raksts, Threados tas ir 2 teikumi, e-pastā tas ir vispār viss izklāsts, jā. Vēl mēs Instagramā tas var būt storytellings vai karuseļu ieraksts. Tev jau nav jādomā, visu laiku tēmas no jaunas, tev vienkārši jāpielāgo formāts. Bet tas ir baigais laiks. Tas vispār nav laiks. Nē. Es zinu daudz tas tiešām arī biedē un liekas, ka tas šausmīgs laiks, bet patiesībā tā nav. Un tev jau, tā, ka tu esi viens pats, tev nav jāpārvalda 5 platformas. Ja? Tā, ka tu esi viens pats, 2, 3 maksimums. Un, ja tu gribi vairāk, tev ir jāņem palīgi. Vai nu tieši materiāla izstrādāšanā vai publicēšanā. Nevajag. Es absolūti nevienam neiesaku vienam pašam pārvaldīt 5 platformas. Tas nav vajadzīgs. Kad Lauras publicējuši tās 5 uzreiz? Jā, tā noteikti var darīt. Es saku, jā, protams, tas jau man nav vienīgā patiesība, un es neesmu iztestējis pilnīgi visu dzīvē. Nē, tā var darīt. Tas var strādāt, bet no manas pieredzes efektīvāk ir, ka tu katrai platformai un katram patērētājiem pielāgo to, ko viņš grib tajā platformā saņemt. Nu, tā. Cik ir visās? TikToks, Instagrams un YouTube vai ne visās? Trītā arī LinkedIn. Visur skatījām, kaut kur cilvēks. Video? Jā, visur ir video. Labi, viņam laba auditorija LinkedIn arī. Es domāju, viņi jau redz un viņi jau zina, varbūt tādam jaunam tas neizstāties. Arī, jā, ne jaunam, es noteikti. Es pat jau redzu, kā Threados cilvēks sūdzās, ka tur kāds bildi ieliek un video ieliek. Tā kā mēs atnācām te lasīt tekstus, kāpēc tu te liec bildes. Tā visādi. Vienkārši saproti, ka savā ziņā tev vienā brīdī tu jau bišķiņ pielāgojies patērētājiem, nevis otrādāk. Jā, ja tu ej uz viņa platformu, tev mazliet ir jāpielāgojas tam saturam, ko viņš tur grib patērēt. Bet, kā jau teicu, man nav vienīgā taisnība, es neesmu visu dzīvē iztestējis. Es esmu ievērojis, īstenībā, ka nāk apakaļ tas, ka cilvēki tagad sāk kā lasīt vairāk. Tā ir vai nav, jo man liekas, Threads tagad ļoti populāri paliek. Threads ir populāri, jā. Kas viņas izrunāts tālāk? Threads ir populāri, un es Instagramā šo tās piefiksēju. Instagramā bija baigais bums ar šo video saturu, ar īsajiem rīliem. Tagad pēdējā laikā ļoti labi strādā vienkārši karuseļu bildes vai karuseļu ieraksti. Tāda karusels mums ir, kur mēs vairākas bildīs pēc kārtas tā ieliekam. Un tur liek vai nu tekstus virsū, un cilvēks šitā šķirs cauri un lasa. Tie jau strādā labi jau sen, jau kādu gadu vairāk. Bet tieši bildes labi strādā un teksti apakšā, tā kā paskaidrojušies garāks teksts. Esmu patestējusi, ļoti labi strādā, ļoti labi iesaistē, laiki, skatījumi, pat arī auditorija, kas man neseko, Explore lapās pamana tās publikācijas. Tā kā jā, vispār varbūt es teiktu, ka jā, ka nāk apakaļ mazliet. Bet noteikti sākumā jāveido video, sākumā jādabū kaut kāda auditorija, pirms viņam, lai būtu interesants par lasīt, ko tu raksti. Gan jau. Visādi. Ir jau arī cilvēki un konti, kas aug bez video satura. Tas ir iespējams, tas nav neizdarāms. Galvenais tad vismaz, lai zinu, kurš ir aiz šīm te bildēm, aiz šiem te tekstiem, aiz infografikām. Ja es gribētu vismaz storijos tavu seju redzēt vai ko. Ja mēs esam pilnībā kontu, kur nav neviens cilvēks, neviens darbinieks redzams, tas būs grūtāk.
ja tu esi redzams vismaz profila bildē, vismaz šajos te karuseļu ierakstos, tava seja kaut kur parādās, tavs viedoklis parādās, ir ok. Var arī bez video. Tas būs lēnāk, ilgāk, bišķiņ sarežģītāk, bet var. Nu, labi, es gribu taisīt video klipu, es gribu publicēt, bet man ir ļoti bail. Man ir bail, ka citi cilvēki padomās no tā tālāk, kā man sākt, kā man saņemties. Jā, tā, kad es sāku, es arī šo stāstu vienmēr stāstu, kad sāku, man bija nepilni 20 gadi. Tajā laikā es tur vēl gāju ārā, tur visu draugu kompāniju un kaut ko. Un man arī bija galvā šis te, kā tad es publicēšu Instagramā, kā es likšu reels. Es tikko ar visiem iztusēsies, un tagad viņi skatīsies pa nedēļu, ko es te baigi gudri postoju, ko viņi man visu teiks. Bet te labi nostrādāja. Atceries sarunas sākumā, es teicu par savu viedokli, kuru ir dažreiz ļoti grūti pārstrīdēt un apstrīdēt un salauzt. Un man kaut kā iekšā bija ļoti stipra pārliecība vienkārši pašai par sevi. Ja es to gribu, tad man tas ir jādara. Kāda starpība, ko saka kāds cits. Un ir jāsmierinās, kad nekad nepienāks diena, kad visi tevi sapratīs, kad visi tev radinieki tev sapratīs, kad visi tev draugi tev sapratīs, tā diena nepienāks. Un viņiem tas nav jādara. Un tas tev no viņiem nav jāgaida. Tā ir pirmā lieta, jā. Otrā lieta, cilvēki tik daudz patērē saturu, ka tas, ka viņš tevi redzēja, neatstāja uz viņu nekādu iespaidu. Visbiežāk. Viņš redzēja, pāršķīra, iet tālāk. Ja viņš redzēja, rezonēja, noskatās, iet tālāk. Un tad viņam rezonē tu, nevis, nezinu, tava varbūt negluži rādio balss, jā, vai tas, ka tu tur matus kārto kamerā, tas nav tik būtiski. Tas reāli nav tik būtiski. Runājot par kaut kādu praksi un tādām lietām, mēs neviens nepiedzimstam ar rādio balsi. Tās lietas mēs trenējam. Tāpat kā tu savu profesiju attīstīji, tāpat kā tu savu produktu attīsti, viņu attīsti. Arī tu kā zīmols, tu esi tāds kā produkts un tu to attīsti. Tu ej uz runas treniņiem, tu katru dienu sarunājies ar kameru. Šis ir labākais ieteikums, šo saka daudzi. Paņem to kameru un katru dienu runā ar viņu. Tev nav tas jāpublicē, tev vienkārši ir jārunā. Tev ir skaļi jāizsaka vārdi, jo citādi tu nemācīsies. Es atceros arī pirmais dzīvoklis, kur es dzīvoju ar vīru. Reāli viss bija aizkrauts. Es vēl atceros, kad bija stāvoklī, vispār nebija vietas. Es nokrāsoju vienu sienu baltu. Man liekas, viss dzīvoklis nokrāsoja baltu, bet pie loga bija viens stūrīts, kurš varēja sēdēt, lai būtu kaut cik jēdzīga gaisma, lai būtu labs apgaismojums. Un tad vēl viss filtri tika izmantot un viss. Un es zinu, ka es saturu reāli filmēju tikai tajā vienā savā istabas stūrī. Tu to dari. Es pirms pāris dienām liku sev Instagramā storijas, kā es gadu nostaigāju ar nenormāli traku akni. Nenormāli traku akni. Man pat tagad te pusēji atkal sāk, jā. Nu, tā kā, bet tu dari. Tāpēc, kad tu to dari lielākam iemeslam. Tu to dari nevis kādam citam, nevis tai vienai pumpai, kas tev uz sejas, un nevis tai nekārtīgai istabai. Tu to dari, jo tu sevi redzi pēc pāris gadiem jau kaut kur bišķiņ lielāk un plašāk. Un kad tu tos pamatus ieliks? Tas tas pats, kas ar tiem kursiem. Cilvēki domā, ka viņiem vajag vēl un vēl un vēl, un tikai tad viņi drīkstēs sākt darīt. Un tas pats liekas, nē, kad man būs balta istaba, kad man būs perfekta sejasāda, kad man būs ideālie apstākļi, kad es perfekti runāšu, jā. Bet kad tas notiks, ja tu nedari? Tad tā diena nekad nepienāks, ja tu neies to ceļu. Un tas ir likumsakarīgi, bez tā nevar. Es biju vienu jautājumu teikt, interesanti runāju, labi runāju. Jā. Tad tu saki, tu pat neizgājusi nekādos runas kursos, tu vienkārši iemācījusies runājot ar kameru? Vienkārši? Runas kursos es esmu gājusi, bet mans pirmais runas kurs un vienīgais runas kurs bija viena 5 stundu meistarklase pie Katrīnas Cīrules tieši pirms gada. Tieši pirms gada jūnijā es aizgāju uz vienas dienas meistarklasi, jā, viņu vadīja. Bet tas ir vienīgais, kurš es reāli runu trenēju uz skatuves. Un pirms tā es esmu runājis meistarklases, es esmu vadījis lekcijas, es esmu runājis sociālos tīklos, tāpēc nē, tu runu trenē, uzfilmēt 100 videoklipus. Jā, droši. Jā, Lauris, tu pašu teici. Es domāju... Kad es sāku, un vispār, man liekas, cilvēki fokusēs to, ka vajag, man ir Androids, gribu iPhone, ja nav iPhones, labi, iPhone nopirkt, bet vēl vajadzētu tas profesionāls mikrofons. Ir mikrofoni, vajadzētu vēl gaismas kaut kāds nopietnās nopirkt. Riņķa gaismu nedara, vajag tādas milzīgās. Dzīvokli ar lieliem logiem, skaistiem dīvainiem, jā. Es saku, tas ir, tā ir tā ilūzija. Tie ir nevis uzņēmēji, bet iluzionisti, jā, kuri gaida visu laiku perfektos apstākļus. Kuri, tad, kad man būs tas, bet tā diena nepienāks. Tā diena nepienāks. Ja tev visu laiku atrunas ir vairāk nekā darbības, tad tā izraušanās un panākuma diena viņa nepienāks.
tad sāki vienkārši sākt. Protams. Es ik pa laikam reiz gadā publicēju savus pirmos Instagram storijus. Viņa arī manā Instagramā ir pieejama publiskai apskatei ar man čiepstošo balsi, ar pustumsā, ar graudainu kameru, kur tu runā un bē un bū un vēl joprojām jau viņi nepazūd. Ja? Pirmais šis te video, tas ir sākums. Tad man tas pirmais rīls, kas tur bakstīja ar pirkstiem un es kaut 1000 reizes noskaties to video, es domāju, šausmas. Kāds vispār kaut ko tādu var skatīties, ja? Bet kādreiz tas bija, ar to mēs rīlus sākām. Nav jau variantu. Nav jau to variantu. Neviens jau to nepateiks priekšā, kā darīt. Visi tikai mācīs tev, pareizos ceļus, bet tev ir jāiziet pašam savs ceļš. Cik aktīvi sākumā man jāsāk, cik daudz video klipus man publicēt, vai katru dienu pa 2, 3, vai tā kā 20, nezinu. Es negribu sabiedēt cilvēkus. Tāpēc, ka, protams, jo vairāk tu publicēsi un darīsi, jo ātrāk tu tiks pie tā rezultāta, bet es zinu, ka daudziem vienkārši negribās nepatīkamu šokus, un tad liekas, es tad labāk nedarīšu necik, nekā tik daudz, jā. Ja mēs ņemam tiktu kā algoritmu, algoritms vienmēr bijis uz kvantitāti. Es sāku ar savu TikTok kontu ar 3 līdz 5 video dienā. Šobrīd publicēju reizi nedēļā, dažreiz reizi mēnesī. Tas tāpēc, ka es jau nostabilizēju kaut kādu savu bāzi. Un vienkārši mans TikTok konts, mans privātais Elīnas Dubults vairs nav tik aktuāls. Kompetences centrā mēs arī tad 1 video dienā, tad 3 video dienā un tā tālāk. Ir cilvēki, kas publicē 20 video dienā, bet atkal, tev ir savs ceļš ejams. Es par šo smējos, esmu sociālo tīklu cilvēks, kurš vismazāk seko līdzi algoritmiem un jaunākajiem pareģojumiem un jaunākām algoritmu kaut kādām iezīmēm. Galvenais ir regularitāte. Saprotu, ko tev nozīmē regularitāte, vai tas ir 3 reizes nedēļā, 4 reizes nedēļā, 5 reizes nedēļā, mazāk par to gan labāk, tā kā nē. Saprotu, kas tev ir izdarāms, ko tu reāli vari pavilkt, jo nav mākslas sev apsolīt 7 video nākamā nedēļa un neizdarīt nevienu, tāpēc, ka tu sabīsties no tā kvantuma, tu nezini, ko filmēt, ko darīt, priekš kam, tāpēc sāc ar mazumiņu. Bet, labāk kaut ko nekā neko. Kas sākumā ir svarīgāks? Kvalitāte vai kvantitāte? Kvantitāte. 100% kvantitāte, jo tu mācies no tās kvantitātes. Tu no viņas mācīsies. Un jo ātrāk tu no viņas mācīsies, jo ātrāk nāks kvalitāte. Palielam, lai es sāktu, man vajadzētu vismaz katru dienu vienu TikTok, paralēli būvēt Instagram, kur man jātaisa savādāks saturs, jāliek story. Tad, kad to sākt, tad man rītā jāiet rakstīt rakstiski. Predos. Jā, pamatā jā, bet zin kā neviens jau neteica, ka tas būs viegli. Tā ir viena lieta. Otra lieta, tev ir jāpieņem fakts, ka mārketings ir milzīga daļa. Tavs mārketings drīkst nebūt sociālajos tīklos. Viņš drīkst būt avīzē, viņš drīkst būt reklāmā, viņš drīkst būt tirdziņos, pilsētas svētkos, ja? Viņš drīkst būt pie tavām paziņām, kur viens otram padod tālāk. Izdomā, kas ir tavu mārketinga kanāli. Un ja tu izdomā, ka tavi mārketinga kanāli ir sociālie tīkli, jā, tur ir gana daudz cilvēku. Un ja tu gribi, lai tevi jauno pamana, vai pat tu jau esi gadu, un tu gribi, lai tevi pamana, tad paņem vienu cilvēku, paņem vienu uzņēmumu, kuram labi iet un izkonspektē. Tas, ko tu man prasīji, kā jums iet kompetences centram, ja? Pasties mūsu sociālo tīklu kanālus un izkonspektē, cik mēs bieži publicējam, kāda ir atgriezniskā saite, kuriem mūsu, postiem ir vairāk sirsnīgas, kuriem mazāk sirsnīgas, ja? Kur ir vairāk komentāru, kuriem mazāk. Paņem uzņēmumu, kam labi iet tavā nišā, konspektē. Varbūt man sākumā vienkārši sākt paņemt kādu profesionālu, kādu video džeku vai varbūt kaut ko tādu? To var darīt tajā gadījumā, ja tu labi apzinies, ka tev nav tās spējas, tev nav varbūt tās zināšanas, tev nav tā kapacitāte filmēt, montēt. Tu reāli zini, ka tu esi foršs tehnisks cilvēks. Tu ļoti labi kvalitatīvi izstrādā savu produktu, tu varbūt ļoti labi sniedz šo te pakalpojumu, bet tu saproti, mārketings nav tavs. Un tev aizņems vairāk laika tagad to visu apgūt, un tu atkal sevi iemetīs tajā ripulī, ja, kad tu nevari, jo tu nezini. Tad noteikti paņem palīgu. Ja tev finanses atļauj, tad var paņemt palīgu pašā sākumā. Ja tev vairāk laiks nekā finanses, tad mācies un dari pats. Kur var mācīties? Kompetences centrā. Jā, protams, kompetences centrā var mācīties, var ņemt, YouTube mācīties. Ar ChatGPT droši vien kaut ko tehniskās daļas var mācīties, jā, lai izskaidro, kā kanvā vizuāli uztaisīt bez mazvai. Bet jā, pie mums var daudz mācīties, var iet konkrēti pie cilvēkiem mācīties. Šis te mentorings, jā, ka tu ej pie cilvēku, kurš jau izdarīs to, ko tu gribi. Gana daudz, ir gana daudz. Man pat patiesībā 2 gadu atpakaļ, laikam, atceros, man uzrunāja viens nekustamā īpašuma aģents,
un viņš gribēja sākt publicēt TikTokā, un viņš man reāli paprasīja, viņš nopirka no manis vienkārši instrukciju, kā darbojas TikToks. Tā kā publicēt, kā šeit samontēt, cik bieži, kas te notiek, un tas ir ok. Nu, tā kā, ja tu saproti, ka tās lietas tev ir jāuzzina, tad viņas uzzini. Esmu pamanījis, ka īstenībā diezgan daudz teikt pārējāt uz YouTube. Ko tu saki par YouTube vispār? Tur ir jēga kaut kādā veidā publicēt un mēģināt? Jums ir saknē jāsaprot, kam YouTube ir domās. YouTube ir ilgtermiņā vienkārši informācijas kanāls. Nu, ja mēs ņemam TikToku, kad mēs tur šitā te skrūlējam šurpu turpu, jā, un tas kvantums, kas tur ir, tad YouTube parasti tu speciāli apzināti klausīties šo sarunu, tu apzināti pie konkrētiem cilvēkiem, pie konkrētiem kanāliem. Protams, kādreiz tu redzi kaut ko netīšām, atrod kaut kāds jauns cilvēks, bet ļoti bieži tu esi šeit nonācis, jo es no kaut kurienes tevi uz šejieni atvedu. Un šeit nāk parasti cilvēki, kas grib kaut ko zināt vairāk par tevi, par tavu lietu, kādu pamācību redzēt. Ja? Šeit nāk nišētāki cilvēki, es teiktu, specializētāki kaut kāda auditorija. Jo tiktu kā ir tā, ka tevi var noskatīties, kas zina, kas nezina tevi. Tad standartā YouTube atnāk tie, kas tevi jau samērā zina, vai vismaz zina kaut kā tavu stilu, zina tavu kaut kādu profesiju nodarbošanos. Visbiežāk. Protams, ir tāda, kas tev vienkārši meklētājā atrod un noskatās. YouTube ir ok. Visiem viņš noteikti nav vajadzīgs. Pārskata savu stratēģiju un saprot, kādam mērķim to YouTube kalpos. Jā, jo kādam tas var būt foršs papildu kanāls parādīt, kā viņu produktus lietot. Esmu redzējusi, ir viens mums Latvijā uzņēmums, un viņiem ir milzīgs produktu klāsts, un viņi forši YouTube atrāda dažādas produktus, sezonas produktus, kā pašam lietot šos produktus, tur mājas remontu lietas. Jā, nu tā kā tas ir ļoti kvalitīvs saturs un vajadzīgs un ilgdzīvojošs saturs. YouTube ir jāuztver kā ilgdzīvojošs saturs. Ko tu saki par TikTok atjauninājumiem no nākamās nedēļas? Esi pamanījusi? Nē. Nē, es redzēju. Es neko nezinu. Es sekoju, es ne algoritmiem sekoju līdzi šādām lietām. Tas, ka ļoti ir ierobežos reklāmas, ka tagad visur, pat ja tev bez maksas ir kaut ko tur reklamēt, obligāti jāliek uz brand assets vai kaut ko tādu. Nu, bet šis Instagramā jau cik sen ir. Es nezinu, vai šis jaunums ir tikai Latvijā, Eiropā vai visā pasaulē, bet šis te reklāmu norādīšana pilnīgi normāla prakse. Tāpēc kā, tā ir godprātīga praksa pret patērētājiem. Bet tu esi manījis, ka vispār tagad TikTok algoritms mazliet mainījies? Es domāju, ka jā, tāpēc, kad ienāca maksas reklāma, ļoti agresīva maksas reklāma, un visiem pieejama maksas reklāma. Un, protams, kad uzņēmumi, kuriem ir lielāki budžeti, viņi, protams, ka to izmanto tieši tāpat kā Metā. Un, attiecīgi, mums kaut kādiem varbūt tiem, kas to neizmanto, tas ir uzreiz šoks un mazāk skatījumu, un kā tā drīz būt. Bet Metu mēs pārdzīvojām, izdzīvojām, pielāgojāmies, viss ir ok. Es domāju, ka sākums ir tāds, kāds viņš ir, bet viss nostabilizēsies. Jā? Jo TikToks sapratīs, nostabilizēs, kā pelnīt no tā visa, cik daudz varbūt kaut kādos reģionos tiek izmantots, varbūt kaut kāds regulas atkal būs, ka no biznesa kontiem tikai var reklāmas likt, ne gluži visi pēc kārtas. Skatīsimies. Tā ir. Tāda dzīve, arī Instagramā ik pa laikam tas tā notiek, jā, ka tev satura neras tik daudz, ja tu neliec maksas reklāmu. Bet, tas ir mārketings, tāds ir, viss cīnās par savu vietu. Daudz saka, ka reklāmām TikTokam tagad dienas paliek skaitītas. Tā varētu būt? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka tieši to pašu teica par Instagram un Facebook. Es ticu, ka tieši to pašu sūdzējās par Instagram, Facebook, droši vien par YouTube. Jā, kad YouTube ievies reklāmu tādas lietas. Es domāju, ka nē. Kur tad viņi ies? Kas būs viņa rezerves platforma? Ja mēs redzam, cik daudz reāli dienā tiek patērēts TikToks no katra lietotāja, cik daudzi scrollē vienkārši bezlimita, pāris stundas no vietas, kura būs viņa rezerves platforma. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka tas tā nebūs. Vienkārši cilvēki šobrīd nav pieraduši pie tā. Un viens no pēdējiem jautājumiem, kā tu redzi, kur kompetenci centrs būs pēc 5 gadiem? Es domāju, ka kompetenci centrs būs labākā un pieprasītākā mācību iestādē Latvijā, tieši tālāk izglītībai. Es zinu virziens, kurus mēs attīstīsim, par tiem es nestāstīšu vēl, bet es zinu virziens, kurus mēs ejam, lai padarītu skolu vēl kvalitīvāku. Un, es domāju, mēs turpināsim vienkārši iesākt to. Un droši vien attīstīsim vēl programmas, vēl kursus, vēl kaut ko paplašināsim. Es domāju, ka tā mēs arī ejam. Man tā misija ir reāli vienkārši piedāvāt Latvijai kvalitatīvas un pieejamas zināšanas un to, kas ir šodien darba tirgu vajadzīgs un aktuāls. Tā kā es domāju, virzīsimies un tajā redzēsim. 100 lektori
Pēc 5 gadiem. Zins lektoru. Tā jau vesela augstskola. Nu, tālmācība. Kas tā lai zina? Šobrīd mēs esam 18. Tā kā... 5 gadi daudz. Jā, redzēsim. Nu, ja gadā bija nepilni 20, tad jau tā vien arī sanāk. Gadā 20 pieliekam klātē brīdī. Nezinu. Man nav kaut kāds konkrēts cipars, uz cik cilvēkiem es gribētu komandu. Šobrīd mums ir ļoti laba, spēcīga komanda. Man svarīgākais ir ieviest jaunās programmas, parādīt auditorijai jaunās programmas, viņiem pieņemt jaunās programmas. Un tā jau redzēsim, kur mēs virzamies. Jā, man ir pāris idejas. Es zinu, kā mēs attīstīsim skolu. Kā, jā. Tu paliksi kompetenci centram vienmēr lojāli? Nē, es domāju, kādreiz par kādu vēl uzņēmumu, ko turētu atvērt. Nē, noteikti man nav intereses vērt. Kā tu domā, uzņēmē darbību citā nozarē vai šajā pašā? Jā, kādā citā nozarē. To es nekad nezinu. Tad jau redzēsim. Nezinu, par to es neesmu šobrīd. Šobrīd man nav nekas cits, kas man interesētu neviena cita nozara. Ja es kaut kā visu dzīvi esmu bijis, Elīna, mans mentorings, mans personīgais zīmols, manas tās zināšanas. Es domāju, vienkārši maksimāli kaut kur attīstīsies tajā. Tad jau redzēs. Es domāju, ka savu mentoringu atsākšu ar rudens sezonu, visticamāk rudens vai ziemas sezonu. Iespējams, tajā sektorā attīstīšos, bet tā, ka kaut kāda pilnīgi pretēja niša, es domāju, ne. Ļoti labi. Man liekas, ka es esmu pajautājis visus savus ieplānotos jautājumus. Ļoti jā, liels paldies. Man patika. Paldies. Super. Ļoti labi varēja izpausties. Nu ko, raksta komentārā, ja tev arī ir kādi jautājumi, man atbildēšu vai kādā citā sērijā, vai nezinu, TikTokos, Instagram kādā sērijā, varbūt kādu laivu kādreiz uztaisīsim. Bet paldies tev liels, ka noskaties. Droši padalies kādu savu atgriezenisko saiti. Un tad jau tiekamies citā reizē. Tā!